Čau, vielu vingrotāji! Pagatavosim kaut ko superīgu priekš jums un jūsu vēderiem. Kas jums ir nepieciešams? Pāris katli, pāris lietas no dārza, paipala, kaperi, šalote, sīpola, petersīļa, olīvēļa, griķu nūdeles un nedaudz ar prieglām roku kustībām mēs pagatavosim kaut ko superīgu. Nu ko, ūdens mums ir uzvārījies, mēs pievienojam nedaudz sāli, griķu nūdeles. 6 minūtes nūdeles gatavs, pa to pašu laiku liekam vārīties dārziņu buljonā paipala strūtiņu un vēl par to pašu laiku mēs kastējam tādu kaku, kurā mēs ielējam olīvēļu un šeit pievienosim tad visu šalotes sīpolus sagriezts dārzs tomāts. Beigās petersīļs, kapuras nedaudz skavumam, sāļumam un viss būs baigi forši. Un tā nūdeles ir gatavs, tā saucamā al dente ir gatava. Vidū mums ir nedaudz ciets. Kāšam nost. Liekam katlā ar olīvēļu. Paipala krūtiņa arī gatava, to nedaudz sagriezīsim. Griķu nūdeles ar vārītu paipala skrūtiņu, kasieru un zaļumiem. Kas varbūt? Tas jau aiziet Mārtiņu to nogriezt. Griķu nūdeles ar vārītu paipala skrūtiņu, kasieru, zaļumiem un pašmāju tomātiem. Perfekti! Baudiet!